Pirmā un otrā arī. Jā, visiem parakstē. Jā, un tā bilde ar to viņas vīru, kas man ir, ne, tas tu neiegāji, tikai viņa. Man ir viena bilde arī ar viņu, un ar vienu otru amerikāņu dejotāju, kas arī nodarbojas ar indiešu dejā. Kā mēs trīstu vienā bildē esam, bet tā ir grāmatāji ar to rūsumies. Tā, un tad es studēju José Limón moderno deju, un viņš man ielika savā deju grupā. Nu, pat, kad es biju nobeigusi savu turneju no krasta līdz krastam Amerikā un Kanadā, bija jau
paradoks. Toreiz, kad man iedeva tādu stipendiju, kā ārzemniecei studēt ar to Marta grāmatu Hozē Limonu. Jo viņa tas katru gadu notiek, modernās vējas tādi kursi profesionāliem vējotājiem un mācības spēkiem. Un viņa man iedeva tādu stipendiju. Es studēju ar to Hozē Limonu, Marta grāmatu tur. Vēlāk arī New York studijā ar Martu Grēmu turpināju, bet Hozē Limonu man ielika savā dēļu grupā, un es biju tajā premjērā viņa jaunā iestudētā koreografijā. Choreographic Offering saucās par Bach mūziku. To Bach mūziku atkal sauc par Musical Offering, un viņš tad to nosauc, dēļu nosauc par Choreographic. Un es tajā pirmā premjērā biju iekšā, jo viņiem nobeidzās, tie kursi nobeidzās ar festivālu. Tā kā visi tie mācības spēki, pie kuriem mācās, tie dejotāji, tad tiek dota izrāde un nobeidzās kā festivāls. Un tas notiek joprojām, lai gan tie uzsācēji ir miruši paši, kas to uzsāka, bet tā tradīcija ir tā. Ir interesanti. Tas bija tajā New London Medical College. Tagad viņi ir kaut kur dievīdu spēku pārgājušas vietu. Bet es tur biju pašā sākumā, kad es iebraucu Amerikā turnējā, vai ne, no Krasovīdas krasamā. Kungs 36 pilsētās ir pati. Vienai pašai ceļot ar visiem kostīmiem. Vienreiz es domāju, kad es nokavēšu savu nākošo izrādi. Es braucu ar autobusu uz to nākošo izrādu visiem, kuri vien vārti izbraucu visu kontinentu. Un pa nakti braucu to autobusu. Gadījās viens interesants cilvēks man blakus, visi nakti runāja. Un tagad no rīta es domāju, kungs, un tas cilvēks, kas man blakus bija ļoti pazīstams dēls, tam pazīstamam jumam. Psihoanalītiķi. Karlam Gustavam. Jungam, jā. Tas, kurš Karls Gustavs. Es runāju par psiholoģiju, psihoanalītiķi un tā tālāk. Un mums tik interesanti bija runāt un visu nakti šitā pagaidā, kā es negulēju. Un man sajūka tie datumi. Un es domāju, ā, kungs, kā es nonākšu līdz manai nākošai izrādē. Nu, pa visu Ameriku viens pats braukt. Tad es aizgāju ātris, domāju, varbūt, ka es varu dabūt kaut kādu lidmašīnu uz nākošo vietu. Jo es jau netikšu, sāku domāju, es jau netikšu citā. Aizgāju uz tādu biroju, tādu turistu biroju, ja? Kas skārto visāds lidojums un tā tālāk, tur uzzināju, kur tā cīrīs, skārto visiem saviem kostīmiem. Aizgāju tur, izstāstīju, kas par lietu, un kad man vajadzētu lidmašīnu dabūt, lai es tieku pat uz savu izrādu laikā. Izrāda, kas ir interesanti, man ļoti tāds ļoti interesants lietas noteikti. Kas bija interesanti, tā kundze, kurai es visu to stāstu. Tā, jūs esat dejotāja, jā, viņa palīdzēs un visu tā. Izrādās, ka viņa arī ir studējusi deju pie manas skolotājas Vīnē. Kaut kur pašā Amerikas vidienē, kaut kādā kur Ogdenā, es nezinu, tas bija pašā vidū, gandrīz vai tūkslesītā. Ja? Viņa deju studējusi pie manas skolotājas Vīnē. Tas bija kaut kas, man šitās lietas notiek vairāk. Ļoti interesants tāds sagadīšanas, nu nav sagadīšanas, bet nu tie apļi kaut kā noslēdzās. Man daudz mangals, daudz apļi šitā notiek manā mugā. Un tad viņa pilnīgi, es esmu pilnīgi svešs cilvēks. Es esmu pienākusi klāt viņai, lai viņa man sarunā to lidmašīnu, lai es tieku tālāk, ja? Viņa bija tik laipna, ka viņa man aizved uz savā mājā, atstāja man tur, iedeva man bubble bars. Vannā iesēdināja, lai es atpūšos, man paēdināja, un tad viņa aizgāja kārtot manu tālāk ubraucību. Un tāds tā ir man tajā noja vietā. Arī tas ir fantastiski. Tas jau tā nenotiek regulāri.
Bet es biju tiešām tik jauki. Tā, nu, tāds ļoti interesants, it kā savadīšanās, nu, bet es neticu nekādiem tādām savadīšanām. Es ticu, ka viss jau ir kaut kā tādā tīklā jau paredzēts. Nav nekas, nav netīšana. Tas, ka jūs mums šitie esat, nav netīšana. Nav netīšana. Un, ka mēs sadarbojamies un ka mēs kaut ko darām kopīgi. Tā. Tas nav netīšana. Tā vajadzēja būt. Ne? Es tiešām ticu. Es ticu, ka tā ir. Nav tāds netīšana, tāds netīšas, tādi gadieni. Nu, nav. Varbūt tā izskatās, jā. Bet vēlāk, pēc kādu laiku, var arī sardzēt, ka tas nebija nekāds gadījums. Kad tas bija kaut kas tāds, kas bija plānots, tam vajadzēja notikt tieši tā, kā tas notika. Bet to parasti vēlāk redz. Ne tajā momentā, kad tas notiek. Tas vēlāk. Bet tad tās sakarības var redzēt, ja zināms laiks ir pagājis. Un tās sakarības ir skaidrākas. Tā kā man vispār ļoti interesantas lietas ir notikušas tādā garā. Tā, nu, mēs tagad vēlreiz izņemsim celu, jā.